Labdien, klātesošajiem. Mans vārds ir Dagnis Muižnieks, strādāju ūdens saimniecības uzņēmumā Valmieras ūdens par klientu daļas vadītāju. Un šodien būs saruna par GIS sistēmas ieviešanu Valmieras ūdenī. Par cik prezentāciju ir latviešu valodā, tad palīdzēs man Andrejs. Viņš droši vien dos man arī tādu tehnisku atbalstu, ja būs nepieciešams, jo nu, par cik es mans darbs saistīts ar klientu apkalpošanu, tad es neesmu tik spēcīgs tīri tehniski. Hello, my name is Dagnis Muižnieks. Of this person, my name is Andrei. I'm part of Enviratech. I was working on this project, so I know more about technical stuff. So the topic will be about GIS integration into the water management system and the client management system, because Dagnis is working with clients and how and so on. So we will see. And Pāris vārdos par mūsu uzņēmumu. Uzņēmums pieder divām pašvaldībām, lielākā no tām ir Valmiera. Nodarbojamies ar ūdens apgādes kanalizācijas un siltuma pakalpojumu sniegšanu Valmieras teritorijā un tuvākajās pašvaldībās. Okay, so the company itself it belongs to two municipalities which it serves, and it works mostly on water services and sewage services to general population and businesses. Tad darbinieku skaits mūsu uzņēmumā ir 85, un tie tīkli, ko mēs apkalpojām, ir 130 km ūdens vadi, 120 km kanalizācija un 64 km siltuma apgādes tīkli. Okay, so this is kind of self-explanatory, so the 85 employees overall, and the network lengths are 130 kilometers for water network, 120 for sewage, and heat network is 64 kilometers. So heat network is also managed by the same company. Nedaudz par sistēmas attīstību uzņēmumā ir pirmsākumi ir meklējami 2000. Gadā, kad mēs iegādājāmies šo programmu, sākām veidot nu, šo tīkla izveidojumu. Vizualizējām tīklus un lēnām, tur laikam ejot, attīstījām. Jau tur vispirms bija tīkla pārnešana no dažādiem uzmērījumiem, no kaut kādām citām datubāzēm. Līdz lēnām arī sāk veidoties arī diametru norādīšanas un materiālu norādīšanas šajā sistēmā. Okay, so it all starts with year 2000, when old RGS 8.3 version was used, and the process started, of course, with digitization, because before that it was all on paper, and it started with putting in diameters and materials in a database. So, Mēs sapratām, ka nu, šo sistēmu var izmantot ne tikai vienu pašu, bet arī var sākt integrēt, arī savienot ar citām datubāzēm. Pirmā no tām mums bija norēķina sistēma Horizon, kur mēs izmantojām. Un sākotnēji mēs pārsinhronizējām datus, kas attiecās uz tīkliem, uz inventāru numuriem, uz materiāliem, lai veicot izmaiņas vienā vai otrā sistēmā, mēs abās sistēmās varētu redzēt gan atskaišu veidā, gan vizuāli šos pielietojumus un šos materiālus. In year 2014, it was decided to integrate, it was understood that it's possible to integrate GIS with accounting systems and a system where you, for asset management. So it was integrated, and so that and additional reporting was developed, so to understand if network links is the same in real life as on paper and so on. No, jā, un tad kaut kādā brīdī
par cik šis datu bāzes lietotājs mums uzņēmumā bija viens, un viņam praktiski nebija piekļuva nevienam citām. Mēs sākām domāt, kad uzņēmumā jāievieš šī webiskā forma vai tiešaistas forma. Un tādā veidā ļaujot darbiniekiem, gan tehniskām personālām, gan arī tik klienta apkalpošanas darbiniekiem saņemt šo informāciju jau kaut kādā planšetē vai telefonā vai formā, kas ir pieejama uz ielas. So at start it was just one person working with his data and accessing GIS because it was a desktop application. And but it was understood that GIS is useful for everybody in the organization, and so web services were introduced using RGS online, and different departments, different employees, they used tablet computers and phones to see the data in the database. Nu jā, no 16. Gada mums uzņēmumā darbojās šī GIS kartas tiešais piekļuva tīmeklī. Un, nu, mēs viņu, protams, kad pilnveidojām, mēs saprotam, ka uz ielas, nu, vajadzīja sākumā saprast, kāda informācija tiem cilvēkiem uz ielas ir vajadzīga. Un tad mēs sapratām, kad ir vajadzīga klienta kontaktu informācija, lai viņš šajā kartē, nu, uzspiežot uz konkrētu objektu, varētu redzēt, kāda viņam ir pakalpojumi, un varētu redzēt, kāda viņiem ir norēķina paradumi pat, kas ir ļoti svarīgi pie klienta kontrols. So in year 2016, this web system was started, and it was understood also that people in the field, they have to also have to see the information about the clients, their contact information, where they can be called on which number, for example, and information about what is the usage of the services and how, if they have any debts, for example, and so on. So that it is useful for people in the field so that they check checking the specific customers. Un šī sistēmas pilnveidošana, tā kā sākās 16. Gadā, viņa turpinās arī šobrīd. Katru gadu tiek ieguldīta gan līdzekļi, gan arī resursi šīs sistēmas pilnveidošanai. Un mums ir patreiz gada cieša sadarbība izveidojusies ar kompāniju, kur mēs šo datu bāzi visu laiku attīstam. So it was all started in 2016, but it is continuing. The more information is coming from Horizon. This is a client management system to the GIS. More is shown to users in the field. So this is an ongoing process. And so company and Vertex, it's just Valmieras ūdens company is working with Invertec to develop this system and to make it better with time. Nu, šeit ir screenshots no kartas vizualizācijas. Šeit var redzēt, ka ir, nu, tie paņemts kaut kāds konkrēts objekts, ne objekts, bet kaut kāds izgriezums no Valmieras kartas. Var redzēt, kādi tīkli ir redzami. Ir ūdens apgādē, kanalizācija, lietas kanalizācija, kas ir zaļa. Dzeltena ir siltuma trase, tad uzspiežot uz kaut kādu konkrētu trases posmu, var redzēt, kad šis objekts ir, arī šī komunikācija ir izveidota, kad viņa ir, kad izbūs datums, redz materiālus, redz diametrus. Nu, patiesībā redz to informāciju, kas ir nepieciešama, analizējot tīklus vai plānojot kaut kādas remontus vai veicot remontus. So this is a sample screenshot from system. And you can see different types of networks there. And in blue color is water network, in red color is sewage network, and yellow color is heating network. And when you click on one of these objects on the screen, you can see all the attributes which are available in GIS database. For example, diameters, materials, and so on. Un tad vēlreiz, kam dēļ mēs nonācām līdz šī tiešsaistei, kā jau es teicu, kad, nu, bija nepieciešams šī informācija operatīva uz ielas,
mums līdz šim darbojās tikai viens cilvēks, kur ja tur vajadzēja kaut kādu informāciju, tad tie puiši no ielas braucā pie šī inženiera un nu, savāc un nepieciešamo informāciju. Tas bija gan dārgi, gan ilgi. Nu, operatīvi nevarēja izdarīt neko. Protams, kad arī nu, pieauga darbinieku kompetence, arī nu, šis veicot darbu ražīgumu uzlabojums uzņēmumā, cilvēki vai izglītojās vai nu tika pieņemti jauni, tādi, kuri spēja šim tieši saistas sistēmām darboties. Mm-hmm. So the main added value from this system is for field users to use this data, and so that they can use it in real time, and with time there were people taken to work which can who can really use this system without any problems, and their productivity it increased because they don't have to spend their time on something and up the information. Tad šobrīd ja iet runa par mums ir divas datbāzes. Viena datbāze ir šis GIS, otra ir horizons un trešā ir nu, saukšim trešo datbāzi šis web risinājums. Tad ir sinhronizācija notiek ar nu, pašai datubāzē web risinājumu uzreiz. Tiklīdz inženieris veic labojumus kartē, šī informācija nonāk uzreiz arī planšetē. Tā kā daudz lietas, kur pazvanot tur tehniskam darbiniekam no ielas, viņš saka, ka nu, nav tā kā ar kartē, tad arī šo labojumu veic uzreiz un tas notiek online. Šī sinhronizācijas atjaunošana, kas ir vienreiz dienā, tā ir ar norēķinu sistēmu, ar horizonu. Tas nozīmē to, ka ievadot klienta grāmatvedim, ievadot jaunu līgumu vai līguma formu, vai kaut kādu norēķinu veidu, šo uzreiz var redzēt arī kartē. Respektīvi, ja notiek kaut kāda kontrole uz ielas vai klienta kontrole uz ielas, tad šis tehniskais darbinieks jau uzreiz redz nu, pēc īsa brīža redz, ka kādi pakalpojumi šajā konkrētajā adresē tiek saņemti. So there are two databases which are separate, GIS database and the client management and accounting database which is called Horizon, and they are integrated with each other. So this is a daily process. Once per day, Horizon data comes into a GIS database. It's integrated there, but web system it takes all the changes in real time. That means if a technical person in the office changes any data in the database, it's already in the same moment reflected in the field for a person who is working there. So it's possible in the field to see right now which services a client on the specific address, which services are received there. And so to check also that in the field that technically it's also all works okay. Ieguvumi, ko mēs saskatām, ieviešot šo sistēmu, ir šī tā, nu, tā paškontrole, iekšējo kļūdu noviešana, jo nu, nevienmēr tā informācija, kas ir mūsu kaut kādā pamata datu bāzē atbilst tai, kas ir dzīvē, un inženierim jau veicot šos izpētes darbus uz ielas ir iespēja uzreiz novērst šīs kļūdes nu, datu bāzē. Tad ir, mēs veicam pasākumus, kas saistās ar cilvēkiem, kuri nav noslēguši līgumus, mēs viņus saucam par nelegāliem lietotājiem. Arī veicot šīs kontrolas uz ielas, jau tur tehniskais darbinieks atvarot āku, redz, ja tur ir, nu, ir pieslēgums, bet kartē viņš viņu neredz, tad nu, mums ir atkal nodod informāciju mums, mēs strādājam ar to, lai legalizētu šo pieslēgumu. So what are the main benefits? It's first to control ourselves, to check that the data is what is really in real life, and that different multiple people look on the same data so that they can control each other, not that one person knows what's happening and another one is thinking about another picture. So to check for illegal services, so illegal connections to the networks, and to sort them out.
Nu jā, noteikot avārijām, tehniskais darbinieks arī uz ielas var, nu mēs cenšamies paziņot maksimāli īsā laikā klientu, apziņot par šīm avārijām vai ūdens atslēgumiem. Arī tehniskais darbinieks uzspiežot uz konkrētās adreses, redz klientu kontaktu informāciju, redz vārdu uzvārdu un arī telefonu numurs. So if there are any emergency innovators, something is broken and there is the service is turned off for some clients, it's also very easy to inform them because you have all the contact information already in GIS system. Un tur par lietām, pie kās tiek strādāts pašlaik, ir nu, izveidot atskaišu formu, kur var analizēt patērēto ūdeni. Ūdens trasēšanu avārijas situācijās, tas nozīmē to, ka, ja ir ūdensvada avārija, nospiežot uz to konkrēto avārijas vietu, sistēma pati nu, saprot vai arī lokalizē šos atslēgumus, jo, nu, lai saprast, kurā vietā un kādā veidā ventīli nogriezt, un arī saprast, kāda klientē brīdī ir atslēgta. Mm. Jo no Enviroti puses jau šī platforma ir izveidota, bet tas ir mums diezgan liels darbs, lai ir nu, visas detalizācijas aku ir jāsaliek iekšā, lai tā sistēma precīzi strādātu. Un mēs pašlaik pie tā darbojamies. So one other benefit is to use tracing, network tracing, where you can show the place where the emergency took place, and then you can see which valves you have to close, and you can also see all the clients which will be influenced by this, and so that you can prepare a report for this with these clients to call them. So this is like one step, but there is a lot of work to really fix the network and fix the connectivity in the data, GIS data itself, that this works fluently. Mums maz laika, mums ir vēl viens jautājums, mums ir jāatrastiet. Tad vēlreiz par atskaitēm, ko es nepatēju par uzlabojumiem, ko es jau minēju. Šeit ir iepriekšējā slaida atkārtojums. Tad vēl pēdējo reizi atgriezīšos pie šīs krīzes šauta, kur šeit ir parādīts, ka nu, uzspiežot uz konkrētu adresu var redzēt klientu informāciju. Viņi tur ir uz vairākos logos saistībā ar datu apstrādi, tur īsti nevar rādīt, ja, bet nu, šī informācija ir. Šīs ikonas parāda, kāds pakalpojums ir konkrētajā adresē. Jūs izvēlēts ir zils, ir ūdens, brūns, ir kanalizācija, ir zaļš riņķīt, tad arī ir apkure. So here is a screenshot of how this client information looks in GIS. That on the on specific addresses on the buildings, you see a circle with two halves, blue one and red one. Blue one means that this building has water connection. Red one means that it also has sewage connection. And there is also a green circle outside. Maybe it's not so good, seen so good on the screen, but green circle outside means that it also has heating connection. And then you can press on this circle and you can see detailed information, contact information, and on the screenshot you can see also some attributes for, not for a private person, but for a commercial company, commercial client. Okay. The particular likes. Vairāk nav, tad noslēgumā par šīm tehnoloģijām, kuras mēs izmantojam, tā nevis var pakomentēt. So, we don't have a lot of time left, so this is a bit about technologies, that so the data, client database, client asset management system is called Horizon, it's, and we get the data for using a REST service. It's a REST interface, which is standardized. And so SRI products are GIS desktop. 10.5 is used right now. So maybe it will be migrated soon to a newer version. So mostly geoprocessing tools and Python tools are used for integrations and for data processing. And ArcGIS Online and ArcGIS Server for web publishing. So that's about technical side. And there was one additional question in Latvian.
if you can pronounce it in English. Okay, so I will read it in Latin first. Kāds ir finansiālais ieguvums izmantot GIS, attiecinot pakalpojumu ieviešanu, uzturēšanu pret samazinātiem izdevumiem, kurus ekonomējat izmantojot datubāzes? So I will translate in English. What's the financial benefit for using GIS when you took into account the like bringing the GIS and organization, the costs associated with it, when you think about that you have to, there's some maintenance costs, but you get them smaller, for example, for a network, but you also, anyway, you have to spend for GIS something. So this cost benefit, okay, you spend more for IT systems, but you spend less for your, for maintenance, for example, of your main network. So question is, how does it work out? Datubāzes ieviešana nav saistīta droši vien ar to, lai mums būtu tāda datubāze un būtu ko palielīties, bet pirmkārt tas ir saistīts ar darba efektivitāti, jo, kā es sākotnēji minēju, kad nu, to pašu cilvēku noslodzi, kuriem ir vairākas reizes jābrauc no ielas uz ofisu un jāievāc informāciju, viņi to var saņemt uzreiz, un patiesībā tas ir laiks un tā ir nauda. Nu, veidojot gan atskaites, gan dažādas lietas, tas ir darba laika efektīva izmantošana. Līdz ar to arī nav nepieciešams tik liels darbinieku skaits. Mums attīstoties uzņēmumam, patiesībā darbinieki ir, nu, mēs paliekam lielāk, mēs pārņemam tīklus, komunikāciju, dažādus blakus Valmierai, ne tikai Valmierā, mēs esam izgājuši ārā, bet darbinieku skaits mums ir samazinājies, un tas ir pateicoties arī nu, šis darbās ieviešanai, jo mēs esam palikuši efektīvāk. Okay, so we're out. Okay. So the main benefit of the GIS is production productivity increase for the employees themselves, so that they do not spend time driving from the field to the office all the time during the day to check the new data, to print out something, and to get new information from the system. So this time economy of the people, this is the main benefit of this system, so that they can take the tablet computers and look up everything in the field, and they just spend more work in the field. They can work more and do their main business in the field. So that means that the company doesn't have to have so many employees, and that's one of the main benefits, and that the employee count can be just be small and productive, and yeah, like this. Okay. Paldies. Thank you.